Sveicināti NRALV sarunas ciklā. Šodien mūsu viesis Latvijas Universitātes jaunajālātais rektors Gundars Bērziņš. Sveicināti. Sveicināti. Runāsim par Latvijas Universitāti, par ekonomiku, par Latvijas Universitātes daudzām fakultātēm, par reformām Latvijas Universitātē, gaidāmiem darbiem, kas notiks ar Latvijas Universitāti un tās studentiem. Kādas iespējas būs Latvijas Universitātē? Pieskarsimies iespējams arī valsts ekonomikai. Pārņēmāt saimniecību. Tagad jūsu pārziņā aptuveni 3000 darbinieki. Un 15000 studenti. Vau, iespaidīgi. Jā, tas ir diezgan, tas ir ļoti liels, no arī Latvijas mērogiem, liels, faktiski liela saimniecība, liels, tā kā liels uzņēmums. No, absolūti. Kādā stāvoklī saņemat saimniecību, vai sākat jau iepazīt? Lēnā garā, nu, teiksim tā, es iepazīstu, cik nu iespējams ātri ir pagājušas, nu jau 6 pilnas darba dienas. Šajā jaunajā amatā stāvoklis saimniecībai kopumā ir labs, finansiāli ir labi, ir vairāk izaicinājumi, kas saistīti, es domāju, kā visiem ar būvniecības jautājumiem, studiju kvalitātes jautājumiem, kas jārisina finansējuma jautājumiem, bet tie ir tā kā nu, tradicionāli risināmie jautājumi tajā brīdī, kad mēs runājam par nu, tādu lielu saimniecību, kas nodrošina visus šos procesus pati kā organizācija. Nu, lai vadītu šādu kolektīvu, acīm redzam, tā ir deleģēšanas spēja, prasme, un jūs taču vadījāt gal galā fakultāti, kur tās visas prasmes tiek mācītas studentiem. Jā, un teiksim, ar to atšķirās, teiksim, ar ko būtiski atšķirās vadīšana mazā un lielā organizācijā, ka mazā organizācijā to var iztikt bez deleģēšanas, lielā organizācijā tas nav iespējams. Un tāpēc mēs arī faktiski sakārtojām un pārkārtojām vadības modeli Latvijas Universitātē, pārējot no jomu prorektoriem uz faktiski funkciju. Funkcionāliem prorektoriem, jo kā jebkurā organizācijā, kas saistīta ar augstāku izglītību, ir trīs pamat nu, tādas lielās darbības jomas vai sfēras, kurās universitāte strādā. Pirmās ir studijas, protams, zinātne un sadarbība ar sabiedrību. Sadarbība ar sabiedrību nozīmē, kas varbūt mazāk ir saprotams, tas ir tas, kāds ir mūsu devums sabiedrībai kopumā, kā organizācijai. Tas ir informācijas sniegšana, izglītošana, sabiedrības izglītošana, kas ir ļoti būtiska misija, sadarbība ar uzņēmumiem, kas nav gluži zinātne, bet faktiski servisu sniegšana uzņēmumiem un valstī. Tā kā tāpēc trīs tādas lielas funkcijas un trīs prorektori, kas šo arī darīs. Skatoties, kādi prorektori ir jaunapstiprināti, Tātad pirmā prorektore, studiju prorektore, Kristīna Strada Rozenberga, izcila juriste, zināma, ilgus gadus bijusi arī dekāne. Jā, vairākas. Vairāk kārt. Jā. Viņa atbildēs par ko? Par studiju procesu, mācību kvalitāti? Trīs tādas būtiskākās jomas, par ko ir atbildīga studiju prorektore. Pirmā joma ir faktiski studiju procesa atbilstība. Tas ir viss akreditācijas jautājumi, kas saistīti ar studiju procesu. Otra joma ir faktiski procesa organizācija un kvalitāte. Tātad, kā mēs efektīvi organizējam studiju procesu tieši no visu regulatorā, kā mēs regulējam, nu, piemēram, kā mēs atzīstam mūsu studentu, piemēram, Erasmus iegūtā zināšanas, un iegūtos kursus, cik efektīvi, ātri un vienkārši mēs varam atzīt un pielīdzināt tos kursiem, kas ir apgūti Latvijas universitāte. Tas ir process, viena daļa no studiju procesa, kas ir jāsakārto tā, lai studentiem būtu ērti, nu, piemēram. Un trešā sadaļa ir studiju inovācijas. Tas ir īpaši tāds jauns virziens, ko es tiešām gribētu attīstīt, ir kā mēs efektīvi izmantojot jaunākās metodes. Piedāvojot saucamās mikrokvalifikācijas. Tas mikrokvalifikācijas, tas ir tā, ka jebkurš cilvēks var apgūt tikai vienu kursu
vienā vietā, vienā fakultātē, otrā fakultātē, vienā studiju programmā trešā. Un pat nestudējot Latvijas universitātē, var uzkrāt lēnā garā, uzkrāt pēc sava individuālā plāna šos mācību priekšmetus. Un pēc kāda laika iespējams viņus apvienot un iestāties jau kādā no studiju programmām. Tādā veidā padarot mācību procesu daudz elastīgāku. Nu, piemēram, šāda veida darbības viss būs tajā studiju inovācija sadaļā. Tā kā tas ir tie galvenie uzdevumi. Tas būs Latvijas universitātē vienīgai vai arī Tehniskajai universitātē kaut kas līdzīgs ir? Šādi procesi ir paredzēti vispār Latvijā, bet nu, ir tas ieviešanas process, kurš viņus pirmais ievieš. Tad ir vēl viens inovāciju, studiju inovāciju jautājums, kuras ļoti gribētu virzīt, un tas saistīts ar Latvijas ekonomiku. Tas ir virziens, kur mēs vairāk kā Latvijas sabiedrība nevaram atļauties, ka studenti mācās vienu konkrētu kursu, nu, teiksim, studiju programmu. Vienu šauru priekšmetu. Priekšmetu un vienu šauru studiju programmu. Un izrādās, ja darba tirgu nav pieprasījums pēc šīm zināšanām, pēc studiju beigām cilvēki saka, mācīties nebija vērts, lai brauc uz ārzemēm. Kā es jau vairāk reizes esmu minējis, man Svecas kungs, mūsu ļoti labi zināms filozofs, šīs pasniedzējs teica, pēdējos gados nekad nav bijis neviena darba sludinājuma, meklējam filozofu. Bez filozofijas studiju programma mums ir. Kā? Ko darīt tiem studentiem? Un, protams, ka tā ir pamata izglītība filozofija, bet papildus izglītība. Nu, tā kā ārzemēs ir major un minor pieeja. Un tas minor varētu būt kaut vai sabiedriskās attiecības, reklāma, vēsture, teiksim, vēstures pasniegšana. Var dabūt šo otro papildus kvalifikāciju, tādā veidā iegūstot daudz plašāks darba iespējas nākotnē. Un tas nodrošinātu, ka mūsu sabiedrība būtu pēc augstskolas beigšanas būtu vairāk piemērota reālai dzīvē, reāliem darba apstākļiem. Sabiedrība droši vien tas būtu ieguldījums tautsaimniecībā, jo ļoti mērķēt jau jāsagatavot, lai tautsaimniecība zelta un plaukta, lai mēs turības tiktu Latvijā. Faktiski mēs maksimizējam cilvēku izvēles pēc studiju beigšanas. Un ja viņam ir vairāk izvēles, viņš vairāk, tas cilvēks vairāk var izvēlēties vispirms studēt to, kas viņam patiesi patīk. Un nebaidoties, ka viņam nebūs darba studējot to, kas viņam patiesi patīk. Un tas savukārt veicina mūsu jauno cilvēku motivāciju mācīties. Ja cilvēki, nu, ko visi saka, nu, mēs aizgājām mācīties un nezināju, ko izlemt. Nu, man mamma ieteica, vecāki ieteica, aizgāja studēt nezinu, ekonomiku. Faktiski gribēju studēt pedagoģiju. Vai ļoti gribu studēt to pašu vēsturi, bet baidos, ka man nebūs naudas pēc studiju beigām, tāpēc, ka nu, tur neatradīšu darbu kā vēsturnieks. Vai arī to, ko ļoti bieži sabiedrība saka, mums humanitāro zinātņu speciālisti ir pa daudz. Tāpēc mēs viņus nefinansēsim. Tieši otrādi, to vajag finansēt, lai cilvēki būtu motivēti un papildus dot viņam iespēju, piemēram, studēt datu analītiku, kas ir ļoti pieprasīta. Un šādā veidā mēs padarām studiju procesu daudz piemērotāku mūsdienu sabiedrības vajadzībām un palielinam izvēles. Pievilcība ir nevis vienkārši, lai cilvēki studētu, bet lai studētu tieši Latvijas universitātē droši vien. Arī galvenais, lai studētu ar motivāciju, kad studē to, ko viņš grib, un viņš zina, ka viņš to varēs piemācīties klāt. Zinātņu prorektors jums ir. Jā. Gunters Kittenbergs. Ar ko nodarbosies zinātņu prorektors? Organizēs pētījumus akadēmiskos? Zinātņu prorektors ir ļoti svarīga pozīcija, jo faktiski tā ir atbalsta sistēmas veidošana zinātnes attīstībā Latvijas universitātē. Un tā ir vairāku līmeņu. Tā ir atbalsta sistēmai Eiropas, integrācija Eiropas zinātnes telpā. Ir vesela rinda tādu lielu projektu grupu, kurās mēs, nu, Eiročēri, piemēram, projekti. Nu, universitātē nav daudz tādu Marie Curie projekti. Nu, tie ir lielās Eiropas studiju, lielās zinātnes programmas, kurās ir īpaši jāveido šī piesaiste caur sadarbības partneru loku, kā mēs varam startēt šajās lielās Eiropas studiju programmā. Bet otra grupa ir, nu, arī ļoti konkrēts darbs ar, teiksim, zinātnes likumdošanu, zinātnes regulējumu ārpus universitātes un nodrošināt ļoti svarīgu procesu,
kas saucās zinātnes akreditācija, kas būs nākošgad. Tas nozīmē zinātnes organizāciju universitātē kopumā un zinātnesko organizāciju katrā no izveidotajām fakultātēm vai struktūrām. Kā tiek organizēta zinātne, ko nozīmē organizēt? Tas nozīmē efektīvi veidot sadarbības mehānismus, kas rada maksimāli pievienoto vērtību katrā struktūrvienībā. Tas ir tas, ko no zinātņu prorektora sagaida. Un kas beigās, tas rezultāts būs Latvijas universitātes pozīcija reitingos, jo tikai caur zinātni pēc būtības galvenā komponente tieši zinātnes komponente šajos reitingos. Pētījumi rezultāti, publikācijas. Jā, publikācijas. Starptautiski atzītos. Un šo publikāciju skaita palielināšana ir šī konkrētā cilvēka galvenais uzdevums. Un attīstības prorektors NONC? Tur mēs meklējām, es īpaši, mans redzējums par šo konkrēto pozīciju bija ļoti skaidrs. Un tas redzējums bija tāds, mums vajag cilvēku, kurš vairāk ir saistīts ar industriju, bet saistīts arī ar universitāti. Un NONC ir izveidojis, pierādījis sevi kā spējīgs cilvēks un izveidojot savu zīmolu, savu uzņēmumu, aktīvi strādājot visās, teiksim, uzņēmuma pārstāvniecības organizācijas LTRK, LDDK un arī startautiskajās uzņēmējas pārstāvošās organizācijās, tad ir lokālā sadarbības kompetence un startautiskā sadarbības kompetence. Un atpazīstams uzņēmēju vidu, ir sevišķi pārtiks uzņēmēju vidu. Un šādā veidā mēs šo zināšanu kopumu vēlamies ienest universitātē. Savukārt no universitātes viedokļa viņš ir pabeidzis doktorantūru, vēl nav aizstāvējis savu darbu, gan tehniskā universitātē, bet tas nekas. Un bijis studentu alumnē asociācijas vadītājs, tā kā viņš to studiju vidi ļoti labi pārzina. Viņš ir gan darbojas RBS, tas ir Rīgas biznesa skola, bet nu, tagad viņš ir nācis un šo zināšanu kopumu nes uz universitāti. Un viņa galvenais uzdevums būs sadarbības mehānismu radīšanu ar industriju, šo tulkošanas procesu, viena vajadzības pārtulkot pētnieciskās vajadzības un noduskus mūsu zinātnesko sasniegumus pārveidot par nu, saprotamiem biznesa projektiem visā pasaulē. Un izmērumais rezultāts arī ļoti vienkārši piesaistīties finansējums un industrijas puses Latvijas universitātē. Radīt pārdodams projekts. Tieši tā. Lasot viņa biogrāfiju, es tā domāju, a kā viņš uzspēs būt par prorektoru, viņam tik daudz pienākumu. Viņš ir lasa lekcijas Rīgas biznesa skolā, lasa lekcijas Rīgas tehniskā universitātē, droši vien Latvijas universitātē. Tad viņam ir sabiedriskie pienākumi. Kā tas iespējams? Nu, mēs esam vienojušies, ka visa šī darbība pārnesās uz šo konkrēto pozīciju. Pie jums? Jā. Latvijas universitāte. Lai tā būtu. No jūs teiktā es saprotu, ka būs reformas fakultāšu skaitā, ņemot vērā šo te izglītības, augstākās izglītības modeli, ko jūs ieviešat. Kādas fakultātes paliks, kādas nebūs vairāk? Būs kursi, kā īsumā to var izstāstīt? Tas ir iespējams. Es mēģināšu īsumā izstāstīt. Tad šobrīd padomu bija apstiprinājusi 5 fakultāšu modeļu no 13 fakultātēm, kas ir šobrīd pārveidot par 5. No paša sākuma arī padomē es teicu, ka manā izpratnī tāda, ka Latvijas universitāte jāvirzās uz 6 fakultāšu modeli. Tas ir šo lielo fakultāti, kas saucās, nu, kur ir apvienots visas dabazinātņu fakultātes un vēl 10 institūti. Nav problēma, ka viņi ir tik liela. Tur nav problēma lielumā. Problēma ir tajā, ka viņi ir milzīga dažādība. Un vienā organizācijā uzturēt milzīgu dažādību un pārvaldīt viņu efektīvi ir ļoti sarežģīti. Tajā brīdī, ka procesi kļūst pārāk sarežģīti, mēs parasti, ko daram, mēs viņu sadalām saprotamākās vienībās, kas ir vairāk līdzīgas vien otrē. Un tā ideja ir tāda, ka mēs veidotu medicīnas, bioloģijas un ķīmijas fakultāti kā vienu tādu bloku, kas ir faktiski medicīnas un dzīvības zinātņu bloks. Un otrs bloks būtu nu, faktiski fizika vai egzaktās zinātnes un tehnoloģijas. Tas ir IT nozara, fizika un geogrāfija. Un būtu šie divi lielie bloki, ap kuru apvienotos visas ar institūti. Un šādā veidā mēs iegūtu daudz homogēnākas sistēmas,
kas būtu šīs fakultātes, kurā mēs varētu izveidot skaidrākas zinātnes pārvaldības modeļus, un mēs varētu izveidot saprotamu šo gan studiju programmu, programmu piedāvājumu integrētu savā starpā, un nu, kas nodrošinātu pēc manām domām labāku šo vienkāršāku pārvaldību. Labāka bieži vien ir arī vienkāršāka. Pārvaldība labāk droši vien arī sakabja ar zinātnes pētījumu centriem, kas ir Latvijas universitātē pārdodamāko projektu radīšanā. Nu, tieši tā, ka ir, nu teiksim tā, ja viņus neatstāja kopā, ko mēs iegūsim, mēs veidosim ļoti sarežģītu pārvaldības modeli, kas nav... Nav efektīvi. Nav, pēc manām domām nav efektīvi. Man vēl jāpārliecina padomi, par to būs vēl diskusijas. Tā kā mēs vēl esam tādā diskusija procesā, bet es esmu gatavs to darīt, jo patiesu ticu, ka mums ir nepieciešama skaidrība un vienkāršība pārvaldībā. Sešas fakultātes. Jūs jau nosaucāt divas vai nosaucāt četras? Nē, tad mums pārskaitam. Pārskaitam vēl no sākuma. Juristiskā fakultāte paliek atsevišķi. Juristiskā nevar nekad sākumēt. Skaidrs, jā. Tad ir ekonomikas un sociālo zinātņu fakultāte. Jā. Tas ir kopā. No, žurnālisti būs kopā ar ekonomistiem un uzņēmējiem. Tas ir, tur ir pārklāšana iespējas. Tad ir humanitāro zinātņu fakultāte. Valodnieki. Nu, tur ir vēsture, teoloģija un visas, visas valodniecības. Jā. Un nu, ir Āzijas valodas un viss šis, šis lielais bloks. Tad mums ir tad mums bija, nu, teiksim, medicīna un dabas zinātnes un humanitārā zinātnes. Tad mums ir fizika un tehnoloģiju zinātnes, sauksim to tā. Un sešas. Un jā, sešas, jā. Un pedagoģija vēl palika. Pedagoģija. Pedagoģija. Pie kā? Pedagoģija palika atsevišķi. Atsevišķi. Pedagoģija šobrīd ir lielākā, šobrīd lielākā fakultāte. Tur ir vairāk kā 4000 studentu. Un lielākais ir pasniedzējs skaits. Un pedagoģija parasti tiek pieskaita pie sociālām zinātnēm. Bet ja mēs viņu saliksim kopā, viņi būs atkal ļoti liela. Bet, jo pedagoģija, es teiktu, mums ir ļoti svarīga. Tieši no tādas pilnveidas viedokļa rezultātā pagaidām pedagoģi ir atsevišķi. Sagiet, kāda būs sakabe, jūsu skatījumā, kādai vajadzētu būt sakabei starp valsts dotētām studiju vietām un fakultātēm, kurās vajadzētu vairāk valsts apmaksātās studiju vietas? Es jau to esmu vairāk kā teicis, bet man ļoti satrauc. To vienmēr var atkārtot. Vienmēr satrauc, nu, faktiski šī brīža. Gan politiskā, gan finansiālā humanitāro un sociālo zinātņu diskriminācija. Sevišķi humanitāro zinātņu diskriminācija. Es tā arī gribu teikt, tā ir faktiski latviešu valodas, latviešu vēstures, literatūras diskriminācija finansējuma piešķiršanas sakarā. Viņi jau tā vārdos visu atbalsta, bet, kad runā par naudas piešķiršanu šīm jomām, viņas tiek diskriminētas, jo prioritāte vienmēr tiek dota nu, STEM, piemēram, tur, STEM zinātnēm. Es esmu pilnīgi par to, ka STEM visai grupai tiek dota papildus nauda, bet atstāt humanitārās zinātnes un tieši latviešu valodas studijas, piemēram, ar tik nelielu finansējumu, mēs iegūstam situāciju, ka nav kas nu, tiešām pēta to, kas ir Latvijas valsts pastāvēšanas pamats. Tas ir neviens cits nepētīs Latvijas vēsturi. Neviens cits nemācīs Latvijas vēsturi palielā. Latviešu valodu, literatūras studijas, visi šie priekšmeti, arī teoloģijas studijas latviski. Taču visi šie priekšmeti un studiju virzieni pēc būtības pamato to, kāpēc inženieriem šeit ir būtu labi atrasties, kāpēc datoriķiem jāstrādā Latvijā ne kaut kur citur. Ja mēs pieņemam pilnīgi utilitāru pieeju, nu, naudu izšķir visu, tad viņiem potenciāli labāk varētu būt atrasties kādā citā valstī. Kas viņus notur šeit uz vietas? Kas pamato uzticību valstī? Kas pamato uzticību politiķiem? Un to pamato šīs humanitārās zinātnes un lepnums par savu valsti. Un lepnumu var dot savu šo izpratni par Latvijas unikālo vēsturi. Vairāk gadsimtu garumā, kurus mēs pētam un pierādām, ka mums tāda ir, savu unikālu valodu,
divas valodas pasaulē palikušas šajā indoeiropiešu valodu grupā. Un tas ir gan jāmāca, gan jāstudē, par to ir jārunā skaļi, jāizdod publikācijas latviešu valodā, monogrāfijas latviešu valodā. Jo tas, jā, ja politiķi sūdzās par to, ka nav uzticības valstī, tas ir lielā mērā tāpēc, ka mēs šim, nu, teiksim, humanitārās studijas neuzskatām par prioritāti. Es tikai kā ar politologiem valstī vajadzētu dotēt žurnālistiku apgūt par valsts naudu, politoloģiju, tādas lietas. Tā ir izšķiršanās par studiju finansēšanas principiem. Ir vairāki veidi, kā to darīt, un vairākas valstis dar dažādi. Mēs esam izvēlējušies daļu finansēt un daļu nefinansēt. Ir Nīderlandes, nu, teiksim, es taukšu to Nīderlandes, bet nu, viņš ir vairākās valstīs, kur ir pateikts, ka studijas, augstākās izglītības studijas ir individuāls labums un sociāls sabiedrības labums. Viņu pieeja tāda, katrs maksā līdzmaksājumu. Nelielu. Jā. Mēs piemaksājam visiem pārējiem nelielu finansējumu katrs maksā, jo viņš iegūst personīgu labumu, iegūst augstību. Un valsts piemaksā otru labumu, jo tas ir sociāls. Tas tā kā ir otrs modelis. Un trešais modelis, kas īstenībā ir Igaunijā, Tartu universitāte, pret ko mums patīk salīdzināties, kur valsts saka, mēs atmaksājam 100% visiem studentiem, kas studē Tartu universitātē, bet Tartu universitāte nedrīkst uzņemt vairāk par 12 000 studentiem. Mēs 12 000 studentiem atmaksājam visu, jo mēs gribam, lai tur ir maksimāli augsta kvalitāte un ir konkursu šiem studijām. Tās ir trīs dažādas pieejas. Latvija ir izvēlējusies katrā no šīm studiju grupām finansēt daļai studentu. Un teorētiski labākai daļai šīs studijas. Es personīgi būtu par Igaunijas modeli, kur mēs pasakam, Latvijas universitātei ir jāstudē kaut kādam limitētam skaitam studentu un jānodrošina maksimāli augsta kvalitāte šajā studijās, lai nevienam, ka šajā studijās nebūtu jāmaksā. Tādā veidā mēs panāktu to, ka universitātē studēt ir prestiži un ir konkurss uz vienu studiju vietu, līdzīgi kā ar Tartu universitāti. Tas būtu mans izvēlētais variants. Jūs spēsiet to realizēt? Nu, tas būtu jūsu izvēlētais, bet tad jums ir jābūt gribai. Tad komanda jums jau ir. Nu, šis ir valsts lēmums. Valsts lēmums, bet, jā, bet nu, jāiet un jāpārliecina. Es, ministrija, valdības. Mēs par to esam runājuši, bet nepietiekošam aktīvi. Es piekrītu, ka tas būtu universitātei virzīt šādu modeli. Tas būtu pareizāk nekā mēģināt izdomāt dažādas nosacījumus, budžeta vietas kaut kādas, tur pašiem viņus dalīt. Nu, tas nav pēc mēs. Dalījums nav īsti saprotams un tautsaimnieciski pamatots. Man vienmēr līdz šīs atžgārni, kāpēc valstī par savu naudu jāsagatavo ir profesijas, kuras nepienes īpašu labumu tautsaimniecību. Kā es teicu, komentārā zinātnes, tas ir kaut kas. Tas ir atsevišķi, to mēs par latviešu valodu, par jurisprudenci un par vēstures lietām mēs nerunājam šeit, bet ir tādas starpdisciplīnas, kas, nu, tikpat labi var apgūt kādā citā ārvalstu augstskolē. Viena tāda interesanta lieta, ko bieži vien aizmirst, ir faktiski šīs studijas un zinātne, nacionālā zinātne kaut kādās jomās nodrošina ļoti svarīgu lietu, kā terminoloģijas attīstīt. Nu, piemēram, IT studijas. Jā. Un viens no tādiem ļoti svarīgiem un interesantiem jautājumiem ir, teiksim, IT studijās tieši latviešu terminoloģija IT nozarē. Dators, piemēram, kas mums ir ietniedz. Jaunvārdi. Jā. Jaunvārdi industrija, tā ir respektīvi starpdisciplinālā komponente šeit. Jā, valodniecība. Es teiktu, ka šis, jā, un šis nacionālās terminoloģijas attīstība tajā pašā uzņēmējdarbības nozarē vai tajā žurnālistikā, ka mēs publicējamies latviski, jo kas notiks, ja mēs to pateiksim, var studēt ārzemēs, notiks tas, ka šī zināšana kopa no Latvijas pazudīs. Un šādi eksperimenti pasaulē ir bijuši, un diemžēl nepie kā laba tie nav noveduši, jo izzūd gan zināšanas konkrētajā nozarē, gan terminoloģija, jo aizvērt ir viegli, atvērt ļoti sarežģīti un dārgi.
Pazaudējam, jā. Pazaudējam gan, nu, teiksim, izpratni par nozari, gan terminoloģiju. Un Eiropa jau šobrīd, ja mēs tā par ekonomiku globāli skatāmies, Eiropa jau šobrīd ir lielā mērā nav konkurētspēja globālajā ekonomikā, jo vesela rinda zināšanu iztrūkst. Nu, tas pats tāds, kāpēc visjaudīgākie mikroprocesori tiek ražoti Taivānā un ASV. Eiropā netiek ražoti. Mums nav zināšanas, kā būt pasaules top līmenī vienā no svarīgākajiem nozarēm, kāda šobrīd attīsta vispār pasauli nākošajā etapā. Eiropā nav. Un šādi zināšanu robi, skatoties šajā globālajā darba dalīšanas ķēdē, mēs neesam pat iekšā. Un Eiropa to ir aptvērusi, beidzot, ka šāda situācija izveidojusies, ka viņa atsevišķi un vairāk nav gatava būt, nu, sāk arvien vairāk atpalikt no ASV un Ķīnas, piemēram. Un ko darīt? Nu, tad tikai tagad mēģina noķert, bet tas ir ļoti sarežģīti. Sarežģīts ilgs process par izglītības kvalitāti tā vai citādi, un universitāte tā tomēr asociējas kādu noteikti izglītības kvalitātes līmeni. Kā jūs esat iecerējis, jūsu komanda ir iecerējis panākt šī izglītības līmeņa paaugstināšanu? Vai arī gluži otrādi jūs varat teikt, varbūt tas izglītības līmenis ir pietiekošs un mēs strādājam labi? Izglītības kvalitāte ir tas jēdziens, kas no viens puses katram ir savs. Kā mēs varam viņu nomērīt? Jā. Un otras puses vienmēr nepārtraukts process. Mans redzējums par kvalitāti būtu tāda, ka mums vispirms jāvienojās par Latvijas universitātes kvalitātes standartu studiju kursiem, kas esam no vairākām daļām. Nu, piemēram, e-studiju uz vides kvalitāti, tad kas katram kursam katrais nodarbībā ir apakšā par studiju programmu satura kvalitāti. Nu, tur lielā mērā tas ir akreditācijas, protams, jautājums, un kas tur tiek darīts. Bet es to redzu kā vienošanās procesu, par vienoto Latvijas universitātes kvalitātes standartu no vienas puses un no otras puses par sistemātisku darbu, lai pilnveidotu visu šos kvalitātes saistītos procesus, sākot no satura kvalitātes, beidzot ar pasniegšanas faktiski dažādām formām. Tā kā tas ir nu, tāds ļoti sarežģīts, daudzdimensiāls ceļš, kā nodrošināt kvalitāti augstāk izglītību. Pirms vairākiem mēnešiem, kad strādāja jūsu priekšgājējs Indriķis Mūžnieks, viņam vaicāja šajā pašā studijā, šajā pašā krēslā, kā viņš raugās uz Latvijas universitātes vietu pasaules reitingu tabulās vai nevietu, es teiktu pat tā. Viņš teica, nu, reitingi tā jau tāda ļoti tāda nosacīta lieta vai tas jau tāda spēlēšanās vairāk. No viņa saprata, ka nu, nepārāk viņš to uztver kā rādītāju izglītības, augstākās izglītības iestādes kvalitātei. Kāds ir jūsu viedoklis par reitingu tabulām, pasaules reitingu tabulām? Vēl ņemot vairāk, ka šodien es saņēmu ziņu, kad Cīrīgas universitāte paziņojas, ka viņa izstājās, viņa vairs negatavo nekādus atskaites reitingu tabulu. Tā teikt, viņiem neeksistē reitingu tabulas vairā. Nu, Cīrīgas universitāte ir ļoti augsta reitingos. Ja tu esi viens no pirmajiem, tev ir citas iespējas pateikt, patīk, nepatīk. Mana attieksme pret reitingiem ir tāda, ka reitings nav pašmērķis, bet reitings parāda no faktiski pasaules novērtējumu tajā, vai tu esi uz pareizā ceļa vai neesi uz pareizā ceļa. Tas ir vērtējuma sistēma, kas nav pašmērķis, bet tomēr parāda faktiski progresu. Un es tieši tā uz viņu to arī skatos, kā uz faktiski, daļu no progresa ziņojumu, vai mēs ejam pareizā virzienā vai neejam. Tas nozīmē, ka dinamika jābūt pozitīvai. Otrs, kas es skatos uz reitingu, kā uz prioritāšu noteikšanu. Nu, piemēram, Times Higher Education reitingā apmēram 30% ir, no visa reitinga ir reputācija. Reputācija iegūst caur piedalīšanos starptautiskās konferencēs. Tevi atpazīst kā zinātniska institūcija. Viens. Un tad ir ļoti liela sadarbība, sadaļa, kas ir
publikācijas, publikāciju kvalitāte, visa veida attiecības starp, nu, teiksim, attiecības, es domāju, šajā gadījumā matemātiskas attiecības, piemēram, studentu skaits uz vienu pasniedzēju vai, teiksim, finansējums uz vienu zinātnieku. Un tādā veidā mēs pēc būtības varam pateikt, cik daudz ir tas zinātniskais rezultāts. Var patikt vai nepatikt, bet tomēr visa, nu, teiksim, pasauli izmanto tos reitingus. Un trešā lieta, tas ir arī sadarbība ar industriju šajos reitingos. Bet kāpēc tas kopumā ir svarīgi? Tas ir svarīgi tāpēc, ka patīk mums vai nē, studenti un mūsu partneri pētniecībā vērtē sadarbības potenciāli ar konkrēto institūciju pēc šiem reitingiem. Mums tas var likties labi vai slikti, bet tā notiek, tā ir objektīvā realitāte. Un ignorēt objektīvo realitāti, pēc manam domām, ir nepareizi. Tieši tam, un vēl jau atkarīgs reitingi arī pienākošo studentu skaits no ārvalstīm. Kas tieši tā, un tomēr reitingu ir viens no studiju vietas izvēles kritērijiem. Jūsu valdīšanas laikā jūs virzīsiet universitāti uz iekļūšanu augstākās vietās reitingos vai iekļūšanu vispār reitingos? Mēs veidosim universitāti kā modernāko augstākās izglītības centru Baltijā. Tas ir tas galvenais mērķis, bet reitingi ir tas, kā mēs pārbaudīsim, vai mēs esam uz pareizā ceļa zinātnes universitātes attīstībā. Viena no būtiskām lietām ir arī ārvalstu atzītāko profesoru piesaiste izglītības procesā, un tā var mūsdienās notikt dažādi ar tiešsaistēm, online režīmā var piedalīties lekcijās dažādās universitātēs, nu, atkarīgi no laika joslām tur kā organizēt. Var arī aicināt vieslektorus, kas ir daudz dārgāk, protams, un jautājums par izšķiršanos, kā jūs raugaties uz šo jomu. Internacionalizācija ir viens no, no tādiem arī tādiem atslēgas jautājumiem šajos pašos, dēļ pašiem reitingiem, bet no otras puses tas arī viens no tādiem konceptuāliem jautājumiem, kas saistīti ar to, lai Latvijā radītu vidi, kurā mūsu studenti varētu studēt starptautiskā vidē un veikt pētījumus starptautiskā vidē. To universitāte dara, bet to varētu darīt arī vairāk. Mums ir ļoti daudz gan ārzemju studenti, gan arī pasniedzēji, bet kuri gan arī pētnieki, kas rada iespēju mūsu studentiem strādāt šajā starptautiskā vidē šeit. Jo es uzskatu, ka tas ir viens no augstākās izglītības uzdevumiem radīt starptautiski, nu, teiksim, tādu angliski saka vibrant, bet nu, tādu aktīvu starptautisko pētniecību un studiju vidu šeit uz vietas Latvijā. Lai to izdarītu efektīvi, mums ir jāizdara viena ļoti svarīga lieta. Un tā lieta ir jāveido moduļu sistēmu studiju procesā. Jo ir salīdzinoši viegli piesaistīt ārzemju profesoru, piemēram, uz nedēļu vai divām, tad brauc nolasa visu kursu. Bet gandrīz ļoti sarežģīti. Sevišķi, ja viņš ir profesors savā universitātē un viesprofesors pie mums, viņš brauc, piemēram, uz visu semestri. Un eksaminē šo studentu, kā viņš ir tēmā. Jā, bet, lai šo jautājumu risinātu, pasauli pārgaisušiem moduļiem ir. Tātad ir divu nedēļu modulis, viens kurs, divās nedēļās viss tiek nolasīts intensīvi, nu, piemēram, pagaidām 6 stundām dienā. Un šādā veidā tie pasniedzēji var izbraukt no savām valstīm uz 2 nedēļām var. Un intensīvi iedot to zināšanu kopumu, šo starptautisko vidi studentiem un arī novērtēt viņu rezultātus. Un tā būtu viens no veidiem, kas mums būtu jādara, ja mēs vēlamies šo studiju vidi izdarīt. Un es ļoti ceru šajā studiju inovāciju sadaļā arī šādu pieeju attīstīt. Viena no interesantām lietām, ko noteikti jārunā, ir universitātes ārējās sejas vaipstu maiņa, ko mēs varam vērot pie dzelzceļa uzbērumu pārdaugā šajā upes krastā, netālu no mūsu bibliotekas. Turpinās attīstīties šie tie centri. Jā. Zinātnes māja, rakstu māja, būs par to izstāstīt, kā jūs to saredzat, kādi plāni un kas sagaida studentus. Nu, mūsu pirmais, kas ir pats aktuālākais jautājums, protams, ir rakstu māja.
rakstumā jābūt pabeigtai pēc pēdējiem vienošanās ar būvniekiem, kas ir, ko parakstīja iepriekšējais rektors, un tagad ir tikai izpilde, kas ļoti ceru, ka viņi tas tā arī notiks, ir tā, ka rakstumā jābūt pabeigtai nākošu gadu vasarā, un no 25. Gada 1. Septembra studenti varēs studēt šajā jaunajā rakstumājā. Uz šo konkrēto māju iet studenti no visām humanitārās fakultātes. Humanitārās, sociālās zinātņu un arī pedagoģija. Tātad šajā ēkā būs gandrīz 7000 studenti un nu, tur būs milzīgs studenta pieplūdums Pārdaugavā. Ja viņi visi sakoncentrē no centra, dažādām vietām no Imantas, kur ir šobrīd pedagoģijas fakultāte. Visi šie studenti faktiski sakoncentrējās kopā Tornikalnā. Tā kā mēs iegūsim to zinātnes jūdzi, ko saka, kas sākās no Tornikalna, Tornikalns Tehniskā universitāte un Stradiņa universitāte. Šī jūdze patiesi sāk veidoties Rīgā kā tāds zināšanu centrs. Milzīgs. Kas ir nākošie soļi? Nākošie soļi ir sporta māja šobrīd notiek izpēti šajā jautājumā tehnoloģiju māja un veselības māja. Šī ir tādi divi, trīs ļoti lieli projekti, kuriem ir nepieciešams saprast, kā viņus finansēt, bet es ļoti ceru, ka tos izdosies atrast tos finansējums. Tas ir tāds, es teiktu, grandiozs projekts Latvijas universitātē. Nu, ļoti burvīgi tagad varēs iet humanitārie pie egzaktiem un otrādi, turpat blakus, tas jau viss notiek. Un nu, tas būtu ideālais. Izmantot, jā. Jā, tas bibliotekas izmantot, bet galvenais jau nav tikai bibliotekas, galvenais ir to domu. Infrastruktūra un domu apmaiņa. Un, nu, teiksim tā, mūsdienīgai sabiedrībai ir nepieciešama, ka cilvēki iegūst, teiksim, tādu skatījumu uz jebkuru jautājumu no dažādiem skata punktiem. Tad šī vienotā tehnisko specialitāšu, dziļi teorētisko zināšanu, dziļi praktisko zināšanu un arī dažādo jomu speciālisti vai zinātņu nozares speciālisti starpbrīdī sarunājās, veidnīcā sarunājās, universitātes teritorijā sarunājās un apmainās ar viedokļiem. Es domāju, milzīgs plus. Veidojas akadēmiskā gaisotne, kurā ik brīdi notiek doma apmaiņa par jebkuru kafijas tējas auditorijās, semināru telpā. Un dzimst idejas, par kurām mēs pat agrāk nevarējām iedomāties. Tas ir tas galvenais. Kāds no universitātes vai no vietvaras Rīgas ir domājis, kā, ja tik milzīgi cilvēku skaits tiek sakoncentrēts vienā noteiktā teritorijā, kā viņi visi no rītiem un vakaros pa tām milzīgi bedrainajām šausmīgajām Rīgas ielām tiks mājās, viņi tur dators nesadauzīs vai kā tas viss tur notiek? Tur ir vairāks. Ar šo gan es pilnīgi piekrītu, tur ir milzīgi izaicinājumi, tur ir arī satiksmes drošības izaicinājumi. Absolūti. Un tur mums ir skaidrs plāns vērsties pie Rīgas domes un šos jautājumus risināt tagad. Jo šobrīd tur, piemēram, ir 2500, 3000 studenti, bet kas būs, ka tur būs klāt vēl plus 7. 7000, tas būs vai pat vēl vairāk. Vēl jau pasniedzēju korpusu. Jā, un nav regulētas pārējais pāri ielai. Tur nekā nav. Nu, tā nedrīkst atstāt. Mums ir gadu laikā šie, es teiktu, riski jānovērš. Un es Rīgas domāju, šie riski ir tā kā jāapzinās, un mēs par viņiem liksim manīt, ka ir jārada droša ielas šķērsošanas vieta, droša izeja caur to nu, tuneli, kas ir tāda nu, dzelzceļa pārvadu, kas tur ir papakšu. Nu, tur jābūt drošai videi, jo sumā ir pārpa 10000 cilvēkiem nu, kopumā pie maksimālās noslēdījuma gan nenāk vienlaicīgi, bet nu, faktiski 10000 cilvēku plus pasniedzēja vienā vietā, kas ir ļoti neliela. Bet, ja viņi brauc ar skūteriem, tas tilts tiks pārslogots, tad tie velocieliņi tur jebkurā virzienā. Ne, un plus tur nav arī satiksmes. Tur nav arī noteiksim, šo satiksmes, noteiksim, autobusi, satiksmes trolejbusi. Nu, šis jautājums ar Rīgas domu ir noteikti jāsakārto. Vispirms pirmām kārtām satiksmes drošība, tur jāpalēdina ātrums.
nu, vismaz līdz 30, jo nu, nu, mēs nevaram riskēt ar cilvēku, jauno cilvēku dzīvību. Ir domāts arī par tādu lietu, kā izmantot dzelzceļa satiksmi, un viņi pārslēgt arī uz tramvajiem, lai varētu izmantot efektīgi tramvaja dzelzceļa satiksmi. Tas ir, teiksim tā, mēs ļoti vēlētos, lai būtu normāla tikšana līdz Tonikalna stacijai vispirms. Šobrīd aiziet normāli nevaršu. Nu, tad jāiet ar milzīgu līku. Pa brikšņiem. Jā, vai pa brikšņiem, kas ir nu, nepareizi. Nu, šīs jautājums ir, nu, es teiktu, ka tajā pilsētu plānošanas viedokļa viens no ļoti svarīgiem, jo tā zināšana jūdze un arī ir katrai pilsētai, nu, teiksim, ja mēs esam Rīgu uzskatām par zināšanu pilsētu, mēs gribam tā Rīgu pozicionēt, un Rīgai tādas pilnīgi iespējas, jo, es saku, trīs universitātes atrodas, nu, piemēram, 2 kilometri viena no otras tādā teritorijā, tad Rīgai šis būtu jāizmanto kā milzīga priekšrocība un jārada, piemēram, savstarpējā iespēja, viegli tikt no, nu, piemēram, tehniskās universitātes līdz Latvijas un līdz Stradiņa universitātes. Šātli modernu tām vai monorēlu, piemēram, aizbraukt varētu gar Daugavas krastu? Nu, piemēram, un starp citu gar Daugavas krastu mierīgi. Jā. Un ko mēs iegūstam? Mēs iegūtu biblioteku kopē izmanto akal zināšanu apmaiņu. Tā kā, jā. Jums būs ko darīt? Jā. Ko jūs teiktu īsumā? Nākamajiem topošiem studentiem, kāpēc viņiem jāizvēlas ir pretendēt uz vietu, studiju vietu Latvijas universitātē? Kas būtu tie galvenie argumenti? Kāpēc? Iespējas. Mēs rūpēsimies par jūsu nākotnes iespējām, jo radīsim tādu vidi, kas jums veicinās tieši jūsu iespēju atrast sevi nākotnes profesijās maksimāli daudz. Un otra lieta, ko es teiktu, dažādība. Universitāte ir būtiski lielāka dažādība izvēlēs. Un mēs piedāvāsim izvēles un milzīgu dažādību. Jā, tas nozīmē sākot no, kā teicu, medmāsām, mediķiem, beidzot ar astrofiziku, sociālās zinātnes, humanitārās zinātnes. Un to visu jūs varēsiet apgūt starptautiskā un uz sadarbību vērstā vidē, modernā vidē. Latvijas universitātē šobrīd ir modernākie, nu, teiksim, mācību vide Latvijā. Lai piepildās no jūsu mutes dieva ausī, lai jums viss izdodās, lai komanda nepagūrst, un jūs pats arī novēlēt, kad Latvijas universitāte lai kļūst par spožāko augstskolu Eiropā, Austruma Eiropā noteikti. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies. Bija mūsu ciemos bija Gundars Bēziņš, Latvijas universitātes jaunie vēlētais rektors. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos.